Pēc 4 stundu darba ugunsdzēsējiem izdevies ierobežot postošo ugunsgrēku Mārupē dronu ražotnē. Uzņēmums ir viens no vadošajiem pasaules līmeņa bezpilota lidaparātu tehnoloģiju ražotājiem un sarašoto piegādā arī Ukrainas armijai. Kas šobrīd zināms, gatavs stāstīt arī mūsu kolēģis Dāvids Freidenfelds, kurš atrodas notikuma vietā un joprojām tur atrodas. Sveiks, Dāvid, kāda situācija ir šobrīd jau, kad ir satuncis un ko sanka glābē, jo vismaz tas, ko mēs redzam tev aiz muguras, šķiet, ka nu, liesmas ir apdzēst. Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Liesmas ir apdzēstas, bet darba turpināsies visas nakts garumā. Un, kā redzam, šobrīd notiek demontāžas darbi sienām. Tie dūmi, kas šobrīd ir redzami, tie vairs nav dūmi kā dūmi. Tas ir vairāk kā ūdens radītais tvaiks, to lejot uz karstām virsmām. Un pirms mirkļa mums izdevās arī aprunāties ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvu, kurš norādīja, ka darbojās tiešām ļoti daudz glābēju un ugunsdzēsēju šeit uz vietas, arī no attālākiem reģioniem, un lūk, ko viņš mums sacīja. Bija aizdegšanās sākotnēji, aizdegšanās viena ražošanas daļā, kur pēc sākotnējās informācijas noticis uzliesmojums. Uzliesmojums ir saistīts kaut kā ražošanas procesu, kaut kādā kļungo visticamāk. Un cieta divi cilvēki, divi darbinieki, kas ar apdegumiem tika stacionēti. Un sanāk tā, ka uguns strauji izplatījās uz administratīvo daļu. Nu, uz administrāta ofisa daļu mums izdevās noturēt. Izdega 600 kvadrātmetri ražošanas sēkus un blakus esošā gatavā produkcija 20 kvadrātmetri un ir bojātas 3 blakus stāvošās vieglās automašīnas. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas iepriekš izplatīja informāciju, ka šie dūmi ir indīgi, ka tā ir pastiprināta bīstamībā. Jā, nu šī gadījumā šeit dega litijs un magnijs, kas ir metāli, jā. Tad viņi bija arī sarežģīti dzēst, jo viņi arī dega, uzliesmoja, bija sprādzieni lielāki un mazāki. Un līdz ar ko tas apgrūtināja mūsu darbu un arī uguns ļoti strauji izplatījās uz pārējo no ražošanas daļu. Jā, tā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvis, bet Dāvid, šodien arī sociālajos tīklos ne tikai Latvijā šim notikumam tika pievērsta liela uzmanība. Protams, tā iemesla dēļ, ka šajā ražotnē tika ražot arī droni Ukrainas atbalstam. Vai tev no glābējiem ir izdevies arī izzināt kādas versijas par šī notikušā iemesliem? Jā, un tā versija šobrīd ir tāda, ka uguns izcēlās no ražošanas daļas, no līnijas, ka tur ir potenciāli notikusi kāda kļūda, kas tad nu, tālāk tos procesus pātrināja. Bet šobrīd ir arī zināms, ka valsts policija ir uzsākusi kriminālu procesu, kurā izmeklēs to, kāpēc, kas nogāja greizi vai bija ļaunprātīga kāda darbība. Bet vismaz pēc policijas ziņojuma šobrīd noprotams, ka vismaz sākotnēji nav šādu liecību vai kādu pierādījumu tam, ka tā būtu ļaunprātīga rīcība. Jā, paldies, Dāvid, par šo reportāžu. Tātad noskaidrojām, ka liesmas ir dzēstas šajā ugunsgrēkā, kas ir izpostījis ļoti lielu daļu no ražotnes uzņēmumam, kuri ir ražojuši dronus, tātad bezpilotu lidaparātus. Un jāsaka, ka šobrīd, kā jau dzirdējām, arī policija ierosinās kriminālietu, lai noskaidrotu ugunsgrēka iemeslus, bet nu, nav šobrīd domas, ka zināšana būtu bijusi ļaunprātīga. Jā, savukārt neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas šodien ziņoja, ka divi šīs ražotnes darbinieki ar apdegumiem ir nogādāta ārstniecības iestādē un vēl vienam palīdzību sniegt turpat uz vietas.